Seksuāla uzmākšanās ir nevēlama vārdiska, nevārdiska vai fiziska seksuāla rakstura rīcība. Tā var notikt arī tikai vienreiz, lai to uzskatītu par seksuālu uzmākšanos, saka tiesības sargs. Liecības par iespējams notikušo Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā ir gan par fizisku pāridarīšanu, gan piemēram nevēlamu saraksti, par ko ir saņemts sots, bet ne krimināls sots. Pašlaik aktualizētas diskusijas par to, vai esošā likumdošana pietiekami pasargā un vai tā pietiekamā apmērā var saukt pie atbildības. Armands Rukš šonedēļ LTV raidījumā šodienas jautājums apgalvoja, ka pašlaik policija varot nošķirt, kur sākas krimināla atbildība. Jūs redzat pamatu arī skatoties šo gadījumu, ka ir kaut kas, kas varbūt tur neierakstās, bet vajadzētu? Es tā nesteikšos teikt, bet... Būtībā likumā jau instrumenti ir un atbildības ir noteikts. Bieži vien ir tas jautājums par to, kad, vai cilvēki ir gatavi runāt par šiem gadījumiem. Tas ir viens. Otrs, cik ilgs laiks arī pagājis. Tam arī būtiska nozīme. Nevalstiskā organizācija Centrs Mārta aicina virzīt priekšlikumus grozījumiem likumdošanā. Pašlaik krimināli sodīt var par izvarošanu un fizisku seksuālu kontaktu par vajāšanu. Centrs Mārta aicina konkrēto gadījumu, izmeklētos notikumus mūzikas akadēmijā, izmantot kā pamatu seksuālās uzmākšanās noziedzīgā nodarījuma ieviešanai krimināla likumā. Šobrīd, nu, principā, jā, mēs varam turpināt apvainojošus vai uzmācīgus komentārus vai nu, jebkādu interakciju, vai nu, man nav īsta veida, kā es šo te varu... Nu jā, es apzinos arī, ka, ja es vērsīšos tiesības sargājušās institūcijās, viņas principā nesaredzēs šeit lietu, ko ierosināt. Mēs noteikti arī strādāsim tālāk pie tā, lai krimināla likumā būtu šie grozījumi, jo tām principā ir jānotiek. Jebkurā gadījumā šis vienkārši ir brīdis, kas parāda to, ka nu, mums tiešām ir šis caurums, vai ne? Pašlaik zināms, ka Tieslietu ministrijā strādā un vērtē, ko un kā darīt. Turklāt ne tikai darba vai akadēmiskajā vidē, bet sabiedrībā vispār. Bet viedokļi par kriminālu atbildības noteikšanu atšķiras. Ir ļoti būtiski, lai eksperti izdara savu darbu, un šobrīd tas nav izdarīts. Tad gan izvērtēt esošo tiesisko regulējumu, gan arī saprast, kas ir palikuši tie robi vai tās jomas, kurās vajadzētu noregulēt. Bet arī jāatcerās, veselo saprātu neviens nav atcēlis. Jau šobrīd arī krimināla likums par ļoti smagiem seksuālās vardarbības gadījumiem paredz kriminālu atbildību, saka Siliņa. Saimas juridiskās komisijas priekšsēdētājs Panorāmai stāsta, grozījumi ir vajadzīgi un tie būs. Viņam šķiet, ka tā varētu būt administratīvā atbildība. Ja intensitāte un izpausmes atkārtojas, tad varētu runāt par kriminālu atbildību atbilstīgi likumam. Administratīva atbildība, manuprāt, var tik paredzēta par tādu nevēlēmu komunikāciju. Proti, nevis par to, ka kāds piedāvē stāties attiecības, vienalga, kā viņš tur ir, ar kādiem vārdiem to izdarīt, bet par to, ka viņš turpinā to piedāvāt, prasīt, kad jau viņam skaidri pateiks, ka stop. Nevajag. Atgādināšu, ka šo piektdienu Mākslu un kultūras universitāšu padomē meklēs risinājumus drošas mācību vides nodrošināšanai. Ja padome lems par nepieciešamām izmaiņām normatīvajā regulējumā, tālākās diskusijās par šo tēmu tiks iesaistīta arī Labklājības ministrija, valdība un Saima. Vita Onstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.